Tas gan ir tikai pats sākums, bet cilvēki, es saprotu, ka cilvēkiem ļoti, ļoti vajadzīgs. Tas ir, viņi ļoti grib runāties, tikties, uzzināt, un tas ir ļoti pozitīvi. Un tagad ir darbs vienkārši atrast visiem kontaktu savstarpēji, saliedēties, lai mēs varam strādāt tālāk. Kā bija darbs, cik saprotam, tajā Ikšķilē bija cik jums cilvēku atnākušana, cik Ogrēm, vai tas ir sasniegts, vai pārsteigums kaut kāds ir radies? Ikšķilē bija pārsteigums, jā, jo piezvanījis, pieteicies, man bija tikai viens cilvēks, bet atnākuši bija 3. Priekš Ikšķiles es domāju, ka tas ir labs rādītājs, jā, sākumā. Es domāju, ka mums ar laiku pievienosies cilvēki vēl. Ogrē arī bija cilvēki 7, laikam, kopskaitā. Pilnīgi pietiekami, lai sāktu. Tu teici, ka cilvēki grib runāt. Kas ir tās lietas, ko, kas ir sakrājies tā, ka viņi gribās to izteikt? Cilvēki vienkārši grib izstāstīt, cik viņiem ir grūti un smagi. Jo katrs šis stāsts ir tiešām smags. Cilvēkiem ir ļoti grūti pieņemt to, ka viņu bērns, piemēram, ir slims. Un tas ir saprotams. Un cilvēkiem tas ir jānorunā nost, un tas, es domāju, ka tas viņam palīdz arī labāk pieņemt esošo situāciju. Un, nu, arī, kad viņš satiek cilvēkus, kam jau ir daudz lielāka pieredze un kas tam ir ticis pāri, ja, nu, viņš redz, ka tas ir iespējams, ka to var izdarīt. Nu, tas ir pilnīgi dabiski, ka sākuma posmā, piemēram, mātei ir šoks, ka viņa nespēja pieņemt viņā. Bez asarām nevar par to runāt. Tas ir tikai dabiski, un tas ir labi, ka viņai ir emocijas. Cilvēki grib par to runāt, un viņi ir saptuši, ka viņi ir nonākuši vidē, kur par to var droši runāt. Protams, pilnīgi noteikti ir jāievēro konfidencialitātes princips, pašpalīdzības grupā tas ir tikai normāli, jo nevar neko nest ārpus. Ja? Bet tas, ka tur mēs savā lokā varam par to brīvi runāt, tas ir ļoti daudz. Cilvēkiem tas ir svarīgi. Mums bija ļoti grūti šķirties, tāpēc, ka mēs nekādu nevarējām pārtraukt stāstus, runāties. Bija vienkārši jāpārtrauc. Sarunas sāka ievilkties jau, bet vienkārši nācās pateikt, ka mēs tiksimies vēl, runāsim vēl. Būs mums vēl tāda iespēja. Un mēs pamazām tikai sākam iepazīties. Un, protams, cilvēki ir dažādi. Ir arī skeptiķi joprojām, es domāju. Ir arī pilnīgi noteikti, es domāju, nāks vēl klāt cilvēki. Ja? Es ceru. Iespējams, arī kāds atbirs, tas ir tikai dabiski. Ja? Tā kā tad redzēs, kā būs. Mēs pamazām iepazīstam viens otru. Nu jā, tas ir tāds pamatprincips, palīdzot citiem, tu palīdzi pats sev. Jā, tās grupas man redzēs, kā mums ies, jo sākt tas ir viens, bet noturēt, jā, tas jau ir atkal papildus darbs, bet es esmu uzņēmusies šo darbu un, protams, es mēģināšu, ko varu darīt. Ja man jau ir idejas, ko mēs varētu darīt turpmāk, jā. Jo vienkārši viens otram sūdzēties, ja, cik ilgi var. Mums kaut ko darīsim arī kaut ko. Vai jau kaut kāds konkrēts aizpējumi, vai jau kaut izskanējuši lietas, kas interesē arī šiem grupas dalībniekiem? Jā, es pat biju sagatavojusi mazas anketiņas, kuras lūdzu, lai cilvēki atzīmē, kas viņus varētu interesēt. Teiksim, kādu veidu speciālistu viņi labprāt tiktos, jā, tā kā. Apkopošu, es to esmu apkopojusi un zvanīšu, aicināšu. Ceru, ka būs atsaucīgi speciālisti, kas būs ar mieru brīvprātīgi atnākt un aprunāties ar tuviniekiem. Ogrē nākamā tikšanās mums ir 8. decembrī un Ikšķilē nākamā tikšanās mums ir 13. decembrī. Es domāju, ka es pilnīgi noteikti ievietošu informāciju internetā. Jo varbūt būs kāds, kurš ir palaidis garām pirmo reizi, jo, gribu piebilst, grupas ir atvērtas un jebkurš jauns dalībnieks vienmēr ir gaidīts.